Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra dati liecina, ka pat laban Latvijas galvaspilsētā gaisa kvalitāte ir laba. Taču tipiskā un galvenā pavasara gaisa problēma vēl ir priekšā. Tie ir putekļi, kas paliek pāri no sals un smilšu maisījuma. Ar vēju, arī ar automašīnu radītu, putekļi paceļas gaisā un cilvēki tos ieelpo. Tajos putekļos ir ļoti daudz dažādu piemaisījumu, jo putekļi ir ļoti tādi... Uz viņiem līp visādas lietas. Vai nu tie ir kaut kādi policikliskie aromātiskie ogļuņrāži, vai nu tie ir smagie metāli. Pat laban Rīgas ielā smilti savāktas apmēram 30 km garumā un 3000 kvadrātmetros zaļās zonas. Tas izmaksājas gandrīz 30 000 eiro. Šobrīd prioritātes ir sabiedriskā transporta pieturvietas, zaļās zonas, ietves, ko ir pašvaldība ziemā tīrījusi, protams, tam sako velojoslas, protams, centri ielas, maģistrālās ielas, kur sabiedriskais transports kursē, nu viss notiek pakāpeniski. Ir ielas, kuras notīrītas pilnībā, un ir arī tādas, kas sakoptas daļēji. Tīrīšanas darbi ar pilnu jaudu varētu sākties mēneša otrajā pusē vai beigās, jo to veikšanai nepieciešama stabila 5 grādu diennakts temperatūra. Pretējā gadījumā pēc mitrās tīrīšanas uz ceļa var veidoties apledojums. Tiltus un pārvadus pašlaik tīrīt neplāno. Tur arī vēl joprojām nakts laikā ir jānodrošina kaisīšana, tādēļ tur tas īsti nebūtu liederīgi pa dienu tīrīt un vakarā kaisīt. Darba ir daudz, saka tīrīšanas tehnikas vadītājs. Viņš gan atzīst, ka ielas ir tīrākas nekā pirms gada. Darbi nenorīt tik strauji, kā vēlētos, un 1 kilometra notīrīšanai vajadzīga aptuveni stunda. Savāktais ir jāizved uz izgāstuvi apmēram ik pēc 3 stundām. Dienas laikā darba auto tiek piepildīts aptuveni 3 reizes. Vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā norāda, ka gaisa kvalitāte uzlabojas. Koncentrācijas, kuras skaitījās slikta gaisa kvalitāte pirms kaut kādiem 20 gadiem, šodien skaitītos kā katastrofa. Cilvēkiem šajā laikā labāk doties pastaigās parkos, nevis gar maģistrālajām ielām, kā arī dienā neturēt vaļā logus, kas vērsti uz ielu. Artūrs Zoļševskis, Ivans Milovs, Igors Žepickis, Latvijas televīzija.